Lazdonas un Rūpniecības iela krustojumā Madonā 24. aprīļa vakarā 18:30 notika ceļu satiksmes negadījums, sadursme starp automašīnu Volvo XC70 un velosipēdistu. Ceļu satiksmes negadījuma rezultātā cieta velosipēda vadītājs, kā informē valsts policija, apstākļu noskaidrošanai nepieciešama sabiedrības atsaucība. Notikuma vietas personas neatstāja. Velosipēdu vadītājiem tika sniegta medicīniskā palīdzība, nogādāts Madonas slimnīcā, bet, lai savāktu pietiekošu pierādījumus, protams, aicinām atsliedzniekus arī iesaistīties. Ja ir kāds, kurš ir braucis garām reģistrātors automašīnā vai ir redzējis šo te notikumu, būtiski ir atsaukties atsliedzniekam, kurš konkrēti ir redzēja šo te sadursmes brīdi. Kaus ar valsts policija, lai arī satiksmes negadījumu skaits, kuros iesaistīti velospēdu vadītāji nav graujošs, visiem satiksmē iesaistītajiem dalībniekiem it sevišķi iestājoties siltākam laikam, jābūt savstarpēji tolerantiem un īpaši uzmanīgiem. Ir nepieciešams vairāk kārtīgi pārliecināties, vai netuvojas kāds velobraucējs vai pretēji atkal transporta līdzekļa vadītājs un nebūt pārgalvīgiem, ka mani priekšroku un es varu braukt. Ir jāuztur. Pie krustojumiem arī šis acu kontakts starp velosipēdu vadītāju un transporta līdzekļu vadītāju, lai tiešām būtu savstarpēji pārliecinājušies, kuram tad ir priekšroka un kuram nav. Tā ir komunikācija uz ceļa un tā ir, protams, jāuzlabo, un lai nebūtu šie ceļa satiksmes negadījumi un nebūtu arī cietušo. Par konkrēto satiksmes negadījumu Madonā, jeb kādu izmeklēšanai noderīgu informāciju, lūgums sniegt zvanot uz ekrānā redzamajiem tālruņa numuriem. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.